cienījamie apaļā galda dalībnieki, es domāju, ka mums faktiski ir izveidojies tāds ļoti labs tilts starp ekspertu diskusiju, kurā droši vien, kad arī vairāki no jums piedalījās, un šo mūsu sarunu par to, kāds tad ir bijis progress un kā mums ir veicies likuma varas ieviešanā. Ļoti labu tādu tiltu mums parādīja Amerikas Savienoto Valstu prokurors Kabra Vala, kas runāja tieši pirms mūsu nelielā pārtraukuma, sakot, ka likuma varai un jebkādiem soļiem likuma varas stiprināšanā ir jēga un nozīme tad, ja sabiedrība, ja cilvēki patiesi notic, ka likuma vara darbojās, un kā viņš piezīmēja, Latvijā ir ļoti labs likumu rāmis, likumu ietvars. Viņš īpaši atzīmēja kriminālu procesu regulējumu Latvijā, kas pilnībā atbilst Eiropas standartiem un noteikti var būt labs piemērs, kā šīs lietas regulēt arī starptautiskā līmenī. Bet, protams, ka jautājums ir pirmkārt tas, vai ikdienas šis rāmis darbojās un vai tas ikdienas ļauj noticēt Latvijas sabiedrībai, ka Latvijā likuma vara tiešām ir stipra un ka tas ir tas galvenais ietvars, kas darbina mūsu valsti. Tā kā mums ir ļoti liela interese par šo apaļā galda diskusiju, mums ir daudz runātāju un arī ļoti būtiskas lietas, kas mums ir jāpārunā, jo kā jau mēs sacījām, mēs savā veidā mēram progresu, pēdējā pusgada progresu, kopš iepriekšējās sarunas, kas bija februārī, kur arī jau vairāki no ekspertu paneļu dalībniekiem atsaucās uz konstatētajām problēmām un jau runāja par konkrētiem risinājumiem, kas ir notikuši. Tātad mērot šo progresu mums ir, nu, būs jāieiet detaļās. Bet lai mēs iesaistītu sākotnē, iesaistītu mūsu auditoriju un lai visiem būtu iespēja piedalīties, es gribētu visus lūgt sākumā atbildēt uz jautājumu, kas vislielākajā mērā uzrunāja šo te kopējo prokurora Kobra Valas teikto par to, ka sabiedrībā ir svarīgi noticēt likuma varai. Un es jūs lūgtu paņemt savus viedtālruņus visiem un tātad ieiet mājaslapā sli.do, kā lietotāju vārdu ierakstīt Delna un atbildēt uz tur redzamo jautājumu. Tātad mēs esam izvēlējušies jautāt, kam būtu jānotiek, lai sabiedrība noticētu, ka mums Latvijā ir progress cīņā ar korupciju. Tātad, lai sabiedrība noticētu, ka likuma vara darbojās un ka likuma vara ir taisnīga un ka taisnīga tiesa, taisnīga izmeklēšana, taisnīga apsūdzība ir iespējama. Kam būtu jānotiek? Tātad ejam uz Slido, ierakstam Delna un ar vienu vārdu atbildam uz jautājumu un tad cerams, ka mēs arī tuliņās varēsim padalīties ar ekrānu un uz lielā ekrāna redzēt, kādas tad ir mūsu visas, visu kopīgās reakcijas pavisam īsi lakoniski vienā vārdā uz šo te ļoti, ļoti būtisko jautājumu. Es redzu, ka mūsu vārdi darbojās. Es varbūt varu palūgt Agnijai uzlikt, padalīties ar ekrānu, lai viņš ir lielāks, lai mums ir vieglāk visiem redzēt, ko tad mēs redzam kā būtisku priekšnoteikumu. Tātad dosim sev vēl minūti, divas minūtes laika un paskatīsimies tad, kādi kopējie viedokļi ir un kas tad viss stilgtāk izkristalizējās. Jautājumi, kas, protams, bieži
publiskajā diskursā tiek diskutēti saistībā ar likuma varas spēku vai stiprību Latvijā. Tātad diezgan viennozīmīgi mēs runājam par notiesājušiem spriedumiem, kas tad būtu ļoti nopietns signāls sabiedrībai, ka likuma vara pastāv, ka cilvēki, kas ir iesaistīti noziedzīgos nodarījumos, saņem atbilstošu sodu, un ka likuma vara darbojās un tiesību aizsardzības sistēma taisnīgi tad arī tiek ar šiem te noziegumiem galā. Es domāju, ka tā tendence ir ļoti skaidra. Mēs visi kopā runājam par notiesojušiem spriedumiem, un es domāju, ka tas jau arī ir lielā mērā acīm redzams sabiedriskais pieprasījums gan mediju diskursā, gan arī sabiedrības diskusijās, kas ir ļoti lielā mērā saistīts ar jautājumiem, ko mēs jau diskutējām un iezīmējām, kā problēmas jau mūsu februāra sarunā par to, kāpēc Latvijas sabiedrībā tomēr ir salīdzinoši liela skepse par mūsu valsts pārvaldes spēju tikt galā ar korupciju, ar korupcijas noziegumiem. Tātad joprojām mēs redzam notiesājuši spriedumi un reāli sodi, kas tiek vērtēti kā ļoti būtiski, lai sabiedrība tiešām uztvertu šo signālu, ka jā, mums ir ļoti labs likuma rāmis, mums ir stratēģijas, kā apkarot korupciju un kā stiprināt likuma varu, tomēr, lai patiešām sabiedrība noticētu, notiesājuši spriedumi ir izšķirīgi. Nu, tad arī ķersimies pie mūsu sarunas. Mums šodien ir, kā jau es minēju, salīdzinoši daudz panelisti. Es pieteikšu katru panelistu tanī brīdī, kad panelistam došu vārdu, lai mēs taupītu laiku. Un kā pirmajam es gribētu dot vārdu Randzāna kungam, Saimes aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsādātājam, kura rokās ir faktiski, nu, tiesību sargājošo iestāžu uzraudzības, sabiedrības deliģētās uzraudzības atslēgas, un kura pienākums ir redzēt visu šo te procesu kopumā, lai mēs nonāktu pie notiesājušiem spriedumiem, kā mēs tikko vienojāmies, kas būtu būtisks signāls sabiedrībai, ka korupcija tiek apkarota. Kā jums, Randzāna kungs, šķiet, vai pēdējā pusgadā mēs varam runāt par būtisku progresu šajā jomā? Jā, paldies par doto vārdu. Pēdējais pusgads es teiktu, ka tas iespējams ir par īsu periods, lai mēs varētu runāt par tādu būtisku progresu, jo mēs arī atšķirīgi droši vien sapratīsim, kas ir būtisks progress. Šis vārds varbūt katram liksies savādāks, bet tas, ko es gribētu teikt kopumā redzot situāciju, ir tā, ka šie te notiesājušie spriedumi, Viņi parādās arvien biežāk, un tā galvenā problēma, kāpēc šādu spriedumu iepriekš viņi ir bijuši retāki, ja mēs paskatāmies, es gan gribētu vērtēt garāku periodu, jo garākā periodā varētu pat varbūt sākt no mūsu neatkarības atgūšanas perioda. To garākā periodā tad mēs redzam arī šīs te tendences un lielākas tendences. Ir ļoti grūti novērtēt to, kas ir burtiski plakus. Bet tādā lielākā mērogā skatoties mums ir uzlabojusies gan izpratne par korupcijas apkarošanu, gan novēršanu, gan arī ir būtiski uzlabojusies arī šī te izmeklēšana un notiesājušie spriedumi. Bet šaubām mums ir arī spriedumi, kas sabiedrībā bieži vien izraisa jautājumus, bet es gribētu teikt tā, ka mums ir vienas no augstākajām pierādīšanas prasībām Eiropā, manuprāt, tad attiecīgi strādājot ar šīm pierādīšanas prasībām, tad arī spriedumi un prasības šiem pierādījumu kvalitātei un to, ko uzskatīt vai neuzskatīt par pierādījumu, tas atspoguļojās šajā gala rezultātā, kas mums ir spriedumos. Un bez šaubām sabiedrības gaidas vienmēr, kad
kad masu medijos parādās kāds sensacionāls sižets par kārtējo augsta līmeņa iespējamo korupciju, augsta līmeņa amatpersonu iespējamo korupciju, sabiedrības gaidas vienmēr arī ir tikpat lielas, cik ir skaļš šis te sižets. Bet bieži vien šie sižeti, mēs saprotam, kā strādā mediji, kuri cīnās par auditorijas uzmanību, un bieži vien ir spiesti šajā cīņā par šo uzmanību arī mazliet pārspīlēt šos gan pierādījumu nozīmīgumu, gan paša notikuma nozīmīgumu. Līdz ar to mēs finālā saņemam šādas te sabiedrības milzīgas gaidas, ka notikūs un notikūs pierādīts, bet tajā brīdī, kad patiešām ir jāpierāda, tad mēs sastopamies ar to, ka bieži vien prokuratūra un arī tiesa šo pierādījumu pieteikamību neuzskata par gana pietiekamu, lai arī nonāktu līdz šim notiesājušanas spriedumam. Bet kopumā es gribētu teikt, ka ir uzlabojusies šī te notiesāšana, un bieži vien arī tiesnešu izpratne par to, ko uzskatīt, neuzskatīt par pierādījumu, viņa ir progresējusi, ja mēs paskatītos uz vēl pirms 10, pirms 20 gadiem, tādi bija šie spriedumi, kur visiem radās jautājumi, kā tiek vērtēti pierādījumi, bet šobrīd, manuprāt, mēs esam gājuši uz priekšu. Cita lieta, ka šobrīd arī pandēmijas apstākļos korupcijas jautājumi nav tie, kas ir sabiedrības tādā galvenajā uzmanības fokusā, bet es esmu optimists, redzot, kā attīstās gan šīs korupcijas risku novērtēšanas sistēmās, kas ir iestādēs un kā tie kontrolēti, piemēram, tie paši izmeklētāji, kur ir 3, 4, 5 kontroles mehānismi vēl virs jebkura lēmuma, kas ir izmeklēšanas iestādēs, tur ir tiešais priekšnieks, tad ir uzraugošais prokurors, tad ir vēl augstākā līmeņa prokurors. Tā kā es teiktu, ka tur vienpersoniskā lēmuma pieņemšana tieši šādās te izmeklēšanas iestādēs praktiski nav iespējama. Ja ir iespējama, tad ļoti šauros un nekur nešķirošos tādos jautājumus. Bet kopumā es gribētu teikt, ka progress mums ir, to atzīst arī mūsu ārvalstu eksperti, ka mēs esam salīdzinoši īsākā periodā sasnieguši daudz vairāk. Un es gribētu teikt, ka tas ir tieši tāpēc, ka mums ir bijis no kā mācīties. Mums ir ļoti daudz arī ārvalstu ekspertu, kas ir devuši šos padomus, un likumdevējs vienmēr ir bijis pretimnākošs. Nu, tā es gribētu tādu vispārīgu vērtējumu šobrīd, kur mēs esam. Paldies! Liels paldies, Rancēm kungs! Es uzreiz, tā kā mēs esam diskusijas režīmā, es uzreiz uzdošu papildu jautājumu attiecībā uz pierādījumu slogu. Jūsuprāt, tā ir prakse vai likumos vēl kaut ko varētu labot, lai šo, nu, varbūt nesamērīgo pierādījumu slogu mazinātu? Tas būtu viens jautājums, un otrs ir par mēdījiem. Jūs sacījāt, ka mēdīji varbūt reizēm sabiezina krāsas, bet vienlaicīgi viņi arī veic ļoti būtisku sarksuņu funkciju, lai mēs neaizmirstu par korupcijas jautājumiem, un tajā ziņā tas ir ļoti svarīgi. Kur jūs vilktu šo robežu tomēr starp ļoti liederīgo un sabiedrībai vajadzīgo dzeņa funkciju, ko mediji veic, un nu, tādu skandālistu funkciju? Jā, tātad par šo te pirmo jautājumu, par pierādīšanas šo pierādījumu pietiekamību un pierādījumu vērtēšanu. Mums šī izpratne ir mainījusies, es gribētu nosaukt vienu tādu piemēru, kas korupcijas lietās ir nemitīgi bijusi problēma. Nu, tāda ļoti praktiska lieta, ka bieži vien, nu, piemēram, ir audio ieraksts, video ieraksts, kur persona ņem, respektīvi, pat eksperimentā, operatīvā eksperimenta ietvaros vai izmeklēšanas eksperimenta ietvaros persona, dot kukuli un amatpersona savukārt ņem kukuli. Un tad mēs brīžiem esam saskārušies ar tādiem no absurdiem vērtējumiem, ka redziet, video ierakstā nav dzirdējams, par ko tas kukulis tiek dots, video ierakstā nav dzirdējams vārds, uzvārds, amats un par kādu tieši amata funkcijas pildīšanu vai nepildīšanu tiek dot šis kukulis, tad tur nav valūtas kaut kāda, pateikt, cik konkrēti tur ir tā summa. Ziniet, brīžiem liekas, ka tāda sīkumainība, manuprāt, pat nesamērīgi sīkumaina vērtēšana, viņa ir bijusi klupšanas akmens. Cik es saprotu, tagad tā situācija pamazām mainās,
Un šie spriedumi tomēr tiesnesi vērtē pēc iekšējās pārliecības, un viņiem šī tiesiskā apziņa uzlabojās, un ja ir acīm redzama situācija, tad mums nevajadzētu iet tādā aizstāvību pamatā un pavadā un skaldīt matus, bet iet vienkārši pēc būtības, un tad mums tie vairāk šie spriedumi būtu. Par medijiem, tas, ko es teicu, es nesaku, ka medijiem nevajadzētu veikt šo savu funkciju, viņam obligāti tā ir jāveic. Es vienkārši gribēju norādīt uz to faktu, ka mums rodas šīs te gaidas no šiem mediju sižetiem, ka nu tik būs obligāti šajā gadījumā notiesājošas spriedums. Jo mediji mazliet, kā es teicu, cīnoties par uzmanību auditorijas un bieži vien arī par tirgu, viņi ir spiesti šos te savus virsrakstus sabiezināt un pasniegt to vairāk nekā tur patiešām tajā gadījumā ir. Bieži vien netiek pateikt, ka tur ir vienkārši uzsākta izmeklēšana un mums nav zināms, ar ko viņa beigsies. Lai gan es esmu ievērējis labo praksi, ka vienmēr visas iestādes, arī komentējot šādu sižetus, dod šo piebildi, ka līdz brīdim, kamēr persona nav notiesāta, mēs vēl nevaram pateikt, vai nav vainīgs, un tādējādi tiek ievērot šī nevainīguma prezumpcija. Tā kā tāds ir mans komentārs. Respektīvi, medijiem, protams, ir jāveic savu sarakstu funkciju, un viņa īstenībā ir ļoti audzinoša, manuprāt, un viņa ir ļoti lielu lomu pozitīvo devusi gan amatpersonu atturēšanā no kukuļu ņemšanas un koruptīviem noziegumiem, gan interešu konfliktu tādā novēršanā. Jo pēdējais, ko mēs varam skatīties, par ko ministri zaudē amatus, tie ir, piemēram, caurlaižu visādi gadījumi, kas ir absolūti sīkumi salīdzinot ar kaut kādām korupcijas lietām un vispārējo. Līdz ar to es šeit redzu milzīgu mediju ieguldījumu, bet tas, kas rada varēja neusticību, ir šīs te sabiedrības gaidas. Un tur mēs neko nevaram darīt ar šīm gaidām, bet ar laiku mēs augam kā sabiedrība. Es domāju, vēl gadi, pieci, varbūt vairāk, mēs pietuvosimies arī Skandināvijas šīm te izpratnēm un līmeņiem, gan no pašu amatpersonu kultūras, gan arī sabiedrības šī te kultūra uzlabosies. Tā kā tāds ir mans komentārs. Lielas paldies, Rancēna kungs, un es arī citiem runātājiem lūkšu paturēt prātā Rancēna kunga teikto, ka tomēr attiecībā uz šo te pierādījumu slogu izpratne par to, ka ir acīm redzamība un ka uz pierādījumiem jāskatās pēc būtības, ka tomēr, nu, kad šāda izpratne pieaug, un es lūkšu arī te tālākos runātājus, ja jūs vēlētos par šo izteikties, tad arī šo jūsu skatījumu uz tieši šo vērtējumu teikt. Rancēna kungs, jūs jau arī pārmetā tādu ļoti labu laipu uz nākamo runātāju, uz Goldbergas kundzi, kas ir Valsts pārvaldes un pašvaldības komisijas priekšsēdētāji. Jūs pieminējāt likumu par interešu konfliktu amatpersonu darbībā. Un, protams, ka tas ir ļoti, ļoti būtisks pretkorupcijas likumdošanas, nu tāds, te varētu teikt, tāds būtisks fundamenta pamatakmenis tieši prevencijā. Un, protams, attiecīgi Valsts pārvaldes un pašvaldību komisija strādā tieši ar šo un arī ar citiem likumiem, kas ir saistīti ar pretkorupcijas jautājumiem. Tā kā tad es gribētu lūgt Goldbergas kundzei arī sniegt savu redzējumu uz dzirdēto, uz pieminēto. Lūdzu. Jā, labdien. Labdien visiem. Paldies par doto vārdu un paldies par šo iespēju šeit izteikties. Droši vien, ka es tādu ļoti lielu speciālistu šajā jomā nevarētu nosaukt, bet balstos uz pieredzi, kas man bija strādājot pašvaldībā pirms darba Saimā, un tad mēs strādājām pie pirmajiem pretkorupcijas plāniem un mācījām un organizējām seminārus darbiniekiem, un tieši tā pieredze un cilvēku attieksme rodas varbūt no šīs daļas. Un otrais to, ko jūs pieminējāt, tik tiešām vadot Valsts pārvaldes un pašvaldības komisiju, visvairāk un visbiežāk nākties ir strādāt un diskutēt ļoti plaši par likumu par interešu konflikta novēršanu valsts amatpersonu darbā. Ja runā par šo te likumu, tad 2002. Gadā likums izstājies spēkā, un ja es pareizi saskaitītu, tad 33 grozījumi pa šo laiku ir veikti.
Un katru reizi atgriežoties pie jauniem grozījumiem, pie šī likuma projekta, mēs aicinam atbildīgās institūcijas, nu, ir tas laiks, kad ir jāsakārto šis te likums un iespējams ir laiks jaunam likumam. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs viņu visu laiku to tā teikt lāpot un lāpot, grozot un grozot, kādai interesei, kādai grupai par labu vai par stingrākas, ieviešo stingrākas normas, citkārt radot izņēmumus atsevišķām grupām, esam, manuprāt, izveidojuši, iepradījuši tādu netaisnības sajūtu kopīgi sabiedrībā. Un katru reizi diskusijā par šo likumprojektu mēs nonākam gandrīz visi klātesošie pie tāda secinājuma. Te es arī gribēju pakavēties, ka, manuprāt, viena no lielākajām problēmām ir tā, ka mums nav īsti skaidri un saprotami, tā kā teikt, noteikumi. Es domāju, likuma normas, normatīvie akti, tikko šodien mēs vinējām par vadlīnijām, plāniem, tā visa ir tik ļoti, ļoti daudz. Un šajā gadījumā, man liekas, tas tiek sabiedrībā, grupās, dažādu amatpersonu grupās izmantos tā kā no divām pusēm. Es sev uzliku, atvainojos, ja varbūt neprecīzi tādu sadalījumu, kad ir atbildīgi cilvēki un zināmā mērā arī varbūt bailīgi, kas aizņem mazāk nozīmīgi, kas ir mazāk nozīmīgas amatpersonas, ja tā vispār var pateikt. Un mans novērojums, ka šajā sajukumā neizpratnē, varbūt baidoties neieraudzīt un nesaskatīt kādu normu, izvēlas vispār neko nedarīt. Jo, ja kļūdīsies, tad viņus pilnīgi noteikti sodīs. Un domāju, ka tas sasaist ar tādu ļoti nozīmīgu vietu, ka tas lielā mērā paralizē darbus daudzās jomās. Paralizē cilvēku spēju uzņemties, ja amatpersona uzņemties atbildību un pieņemt lēmumus. Un ja lēmumi netiek pieņemti, ja netiek, tad arī darbi, tā teikt, stāv uz vietas. Un otra grupa ir amatpersonas, kas ieņem augstus amatus, tai skaitā, protams, ne visas, pieņem būtiskus lēmumus un viņi šo zināmo haosu un neskaidrību bieži vien izmanto un aizstāvas, izmantojot līdz ar to lielus resursus un īstenībā bieži vien netiek sodīti. Par to jau daži kolēģi minēja. No komisijas vēl otra lieta, ko es varbūt gribēju pieminēt, no komisijas puses darba izskatās dažkārt, ka šie jautājumi visvairāk saistīti ar korupcijas novēršanu, prevenciju, izglītību interesē visvairāk KNAB un nevalstiskās organizācijas. Un līdz ar to tad arī šie grozījumi vai likuma grozījumi tad drīz tiek skatīti no šīm te divām pusēm. Tāpat var runāt arī par to, ka, manuprāt, cilvēkiem rodas sajūta, jūs ienējāt gan presi, gan mēdījus, ka to sodu īstenībā saņem tādas mazāk nozīmīgas amatpersonas un galvenokārt ne tikai par apzināti pieļautām situācijām, bet biežāk pat par neapzināti pieļautām kļūdām. Un, te, protams, varētu daudz dažādas piemērus minēt, bet tas kopumā, manuprāt, arī, ja es runāju par šo lēmumu nepieņemšanu, tad šis rada tādu katrā cilvēkā iekšēji tādu aizvainojumu sajūtu, un tas jau ne tikai pret to, kas ir piemērojis šo sodu, bet varbūt pret valsts kopumā. Un esmu sastapusi daudz tādus cilvēkus, kam vajadzīgs liels laiks, lai pārietu šai aizvainojumu sajūtai. Minējam arī par to, ka savukārt tādus lielie gadījumi, plašie gadījumi, par nozīmīgiem pārkāpumiem, lieliem pārkāpumiem, nepieļaujamiem pārkāpumiem, ko pieļauj augsta līmeņa amatpersonas, sodu īstenībā neseņem. Var jau būt, ka beigās sodu saņem, bet tas brīdis no ļoti skaļās aizturēšanas, publiskās aizturēšanas, roku dzelžiem un tā tālāk, līdz tam sodam ir tik liels laiks, ka cilvēki nesasaista to sākotnējā noziegumu līdz rezultātam. Ļoti bieži
vēl viens aspekts, ko minēt gribēju, ļoti bieži mēs runājam par amatpersonu atbildību, bet praktiski ļoti, ļoti maz runājam par to otro pusi, jo šeit jau tomēr divas iesaistītās puses. Un arī šodienas diskusijā, man liekas, ļoti svarīgi bija būt klāt arī uzņēmēju organizācijām. Te daudz piemēru arī no iepriekšējās pieredzes nepakavēšos. Nu, veigumā, lai neteiktu, es tikai varbūt redzu kļūdas un atzīmēju kļūdas. Man gribējās vēl pieminēt arī nu, tādas kā manas receptes, kas man liekas svarīgi. Nu, pirmkārt, ir skaidri, nepārprotami un taisnīgi normatīvi akti, kas nemainās visu laiku un nepārtraukti. Un te es pieminēju, ka būtu jābūt beidzot jānonāk līdz jaunam, nu, manā pārziņā, manas komisijas vadītās komisijas pārziņā esošā jauna likuma par interešu konflikta novēršanu valsts amatpersonu darbām. Izglītojošais darbs un ir, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgs. Un te gan... Es domāju, ļoti, ļoti liela lieluma taiskaitā nevalstiskām organizācijām, ko viņas arī, manuprāt, ļoti labi dara. Atklātība. Arī jautājums, kas mums raisījās šīs vasaras sākumā ļoti plaši, runājot par augstskolu padomēm. Un bieži vien šī lieta tiek uzskatīta kā sots tam cilvēkam, kas, nu teica, par sevi viss ir jāstāsta, kā apgrūtinājums. Un tā ir, manuprāt, nepareiza pieeja. Tam vajadzētu pavisam no otras puses būt cilvēkam. Nevajadzētu baidīties, jo nav jau par ko baidīties. Te mēs esam kaut kur pašā sākumā pielēduši kļūdu. Līdz ar to arī šeit būs diezgan liels pūlis, lai to pārvarētu. Un ceturtkārt, dzirdēju ļoti daudz plānus un labi, ka organizācijas raksta plānus un vadlīnijas, bet... Neplāna kvalitāte ir galvenais rezultāts, bet vai tas plāns pēc tam tiek realizēts? Un ar plānu realizēšanu mums iet grūti valstī kopumā un dažādos līmeņos. Tātad galvenais tomēr ir nevis plāna kvalitāte, bet to, kā mēs viņu realizēsim un cik kvalitatīvi to varēsim izdarīt. Tās ir manas pārdomas par esošo situāciju un saistībā ar to darbu, ko mēs veicam mūsu komisijā. Neizvēt. Jā, esam skaidri. Lielas paldies, Goldbergas kundze, par ļoti skaidri iezīmēto gan jautājumu loku, gan arī uzrunājot šo jautājumu, kur, nu, kurš savā veidā ir vadmotīvs visai mūsu sarunai par plāniem, stratēģijām, likuma ietvaru un to, kā cilvēki redz to taisnīgumu realizētu dzīvē, kas varbūt likumos ir, bet kas nerealizējās un ko viņi neizjūt dzīvē. Bet jūs kā Saeimas komisijas vadītāji arī vienlaicīgi veicat ļoti svarīgu uzraudzības funkciju līdztekus likumdošanas darbam. Un attiecībā uz plāniem, kāda jums ir, piemēram, sadarbība ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju tieši palīdzot viņiem plašāk no sabiedrības viedokļa paskatīties, kā viņiem veicās ar savu, piemēram, korupcijas plānu ieviešanu. Kāda ir tā uzraudzības sadarbības starp jūsu komisiju un arī KNABu un arī citām iestādēm, piemēram, valsts ieņēmumu dienestu, kur tiek iesniegts amatpersonu deklarācijas, kas arī ir ļoti būtisks korupcijas novēršanas instruments? Jā, paldies par jautājumu. Šī, protams, sadarbība notiek caur diskusijām pie konkrētiem likuma projektiem komisijas laikā. Ja attiecas uz KNABu pārstāvjiem, es domāju, šie cilvēki, kas piedalās komisijas darbā, ir ļoti kvalificēti, ļoti aktīvi un, man liekas, nu, varētu tikai uzslavēt viņu vēlmi un spējas darboties. Kas attiecas uz... Bet KNABs ļoti lielā mērā tomēr nodrošina šo te kontrolējošo tieši funkciju likuma izpildi. Savukārt tādu vispārējo politiku veidot valstī, par ko es arī daudz runāju, tad daudz lielāka loma būtu jāvelta tieši valsts kancelējai, kur man šķiet šajā vietā ir pārāk
maza iesaiste. Mēs esam vairāk kārtīgi aicinājuši. Mēs esam aicinājuši, un cik zinu, ir notikuši vairākas viņiem kopīgas sanāksmes, risinot vienu vai otru jautājumu saistībā komisijas uzdevumā. Tieši tāpat to pašu es varu attiecināt uz valsts ieņēmumu dienestu. Šeit katra institūcija pilda savu funkciju, bet pietrūkst tāda kopējā skatījuma, uz ko komisija ir aicinājusi. Par rezultātiem droši vien grūti vēl teikt, tam vajadzētu atspoguļoties vismaz jaunajā topošajā likumā, par kuru es iepriekš minēju. Liels paldies, un tā kā jūs arī pozitīvi izteicāties par nevalstisko organizāciju lomu šajā te pretkorupcijas jautājuma risināšanā, es domāju, ka te arī ir kaut kas, ko Dauna var likt aiz auss attiecībā uz to, ka jūs patiešām esat uzņēmušies iniciatīvu arī, lai vairāk un labāk koordinētu valsts kancelējas un, piemēram, valsts ieņēmumu dienestu sadarbību, kas, diemžēl, mums bieži vien ir tā problēma, ka mums viens resurs nesarunājās ar otru un ir vajadzīga tā saimes starpniecība, lai palīdzētu šai sarunai. Liels paldies, Goldbergas kundze, un es gribētu tad aicināt Dūrišu kungu, jūs arī esat saimes deputāts, bet arī veselības ministrijas parlamentārais sekretārs. Protams, absolūti būtisks atslēgas sektors šobrīd cīnoties ar pandēmiju. Kā jūs redzat šo sarunu par to fundamentālo taisnīgumu mūsu valstī iepratī tam, ka it kā likumos mums ir tik daudz, kas sarakstīts un ir pareizi, un stratēģijas ir, bet tā fundamentālā taisnīguma izpratne vai sajūta sabiedrībā īsti nav iesakņojusies? Lūdzu, vārds jums, Dūrišu kungs. Jā, paldies Čigānas kundze par man doto vārdu. Ļoti cienījamie diskusijas dalībnieki. Jā, es arī teikšu, ka es neesmu eksperts korupcijas apkarošanas jautājumos un arī tiesību dažādos jautājumos, bet mans teiktais varbūt būs vairāk mans vērojums, mans skatījums kā cilvēkam, kurš ir bijis procesos gan teiksim, vadot dažādas iestādes, gan arī tagad esot parlamentā un ciešāk kā sadarbībā ar, piemēram, medicīnas nozari un arī ar augstākās izglītības zinātnes nozari. Un es teiktu, ka, manuprāt, un klausoties arī ekspertos, kas izteicās, mums ir zināms risks, ka mēs šo korupcijas novēršanas un arī interešu konfliktu novēršanas jautājumus tomēr nedaudz formalizējam. Un protams, ir nepieciešami, manā ieskatā ir nepieciešami daudz un dažādi plāni un dažādas vadlīnijas un algoritmi, kā mums rīkoties. Bet tomēr es gribētu teikt, ka primāri un izšķiroši, manuprāt, ir tas, cik mums izdodas un arī izdosies turpmākajā nākotnē piesaistīt godprātīgus cilvēkus un darbiniekus gan valsts pārvaldes sektoram, gan vispār tajās, teiksim, nozarēs un tajās institūcijās, kuras tērē vai pamatā, teiksim, dzīvo no valsts budžeta līdzekļiem. Un es domāju, ka jūs man piekritīsiet, ka mēs varam sarakstīt visus labākos, visizcilākos plānus. Un ja šajā iestādē vadība vai vadītāja vai amatpersonas nebūs godprātīgi, visticamāk, ka tā korupcija un tie korupcijas skandāli un tie gadījumi būs. Es tiešām ar to negribu teikt, ka šādi plāni nav vajadzīgi, tomēr es gribētu vērst uzmanību arī diskusijas dalībnieku uz to, ka mēs esam iemācījušies sarakstīt plānus formāli ļoti labi. Ja, te ir tiešām, kā Goldbergs kundze teica par to, vai mēs viņus realizējam un ļoti iespējams mums, teiksim, šie plāni, viņiem jābūt vienkāršākiem un realistiskākiem, lai viņus varētu realizēt. Tas ir viens jautājums. Un tas, protams, ieslēdz sevi arī jautājumu par šo te valsts amatpersonu piesaisti,
Un tas ir tomēr, arī es gribētu tomēr akcentēt, tas ir atalgojuma jautājums, tas ir novērtējuma jautājums, tāpēc es esmu diezgan priecīgs, ka tomēr mēs atkal diskutējam par šo vienoto atalgojumu atlīdzību jā, vai atlīdzības likumu, jā. Jo jautājums ar kādu motivāciju cilvēks amatpersona dodās tajā amatā, un tas tomēr ir būtiski ļoti, un tas tomēr ir arī, un tas ir jautājums, vienmēr, kāpēc mums neizdodas piesaistīt iespējams, nu, iespējams pašus labākos cilvēkus, un tā es domāju, problēma ne tikai mūsu valstī, arī citās valstīs. Otra lieta, es vēl gribētu teikt par to, ka par interešu konfliktu, un es teiktu, ka tiešām arī korupcijas novēršanas apkarošanas birojas ļoti rūpīgi seko šiem interešu konfliktiem, un tīpaši, manuprāt, augstākajām amatpersonām, un kas ir ļoti pareizi, bet redzot reālo situāciju arī nozarē, manuprāt, ka ļoti daudzās, teiksim, jomās, un īpaši nozarēs, kurās ir ļoti lielas nu, valsts budžeta ieguldījumi, šis interešu konflikts tāpēc būtības daudzos aspektos netiek izvērstēts un netiek novērsts. Un tas, protams, pēc likuma izriet ir iestādes vadītāju uzdevums, bet mums ir cilvēki, kuri nav amatpersonas un ir ļoti ietekmīgi cilvēki. Un kuriem nekas it kā nav, bet viņiem nav arī pēc likuma jābūt amatpersonām, bet viņi ļoti ietekmē procesus. Un tas ir jautājums, kā to mainīt, un nevar tā paļauties, acīm redzot uz to, ka tikai nu, gan jau kādreiz mums visiem tas godu prāts palielināsies, un tam mēs tur visi tā kā, to novērsīsim un sāksim ziņot. Bet tiešām, manuprāt, īpaša nozīme ir jāpievērš tieši tām nozarēm, kurās tiešām ir šis valsts finansējums liels, un jāskatās arī dziļāk šie interešu konfliktu gadījumi un šie interešu konflikti, kuri faktiski ir iespējams jau gadu desmitiem, kuri vienkārši esošajā likuma regulējumā var pastāvēt dzīvot, un viņu dēļ iespējams nenotiek daudz būtiskas lietas. Un tikai noslēdzot, es vēl gribētu teikt, ka tas, ko jūs, Čigānas kundze, jautājāt par to uzticēšanos, un manuprāt, šeit ir ļoti svarīgs šis ātruma jautājums, kā jau arī minēja eksperts, jo, nu, ja mēs šo lietu velkam, tad pirmkārt nec sabiedrība var sagaidīt, nec atcerēties to iznākumu, un tas it kā izplēn, pazūd, kaut gan varbūt tur pēc tam ir pat ļoti notiesājušas spriedums, bet vienkārši neviens to vairs neatcerās. Vajadzētu to stiprināt tiesu sistēmu un šo arī izmeklēšanu un ātrumu, tas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi, Bet vienlaicīgi paturot prātā, nu, ka tomēr mēs negribam tiesāt cilvēkus uz paviršiem pierādījumiem un notiesāt nepaties tātad cilvēkus. Arī šeit ir šī robeža, tomēr ļoti, ļoti jāskatās un jābūt uzmanīgiem. Paldies! Paldies, paldies, Dūrīša kungs! Jūs pieskārāties būtiskai lietai, kurai, diemžēl, šodien mums neatliks laika. Tas ir lobēšanas likumdošanai, es domāju, runājot par šīm te ietekmīgajām personām, kam ir ietekme uz lēmumu pieņēmējiem, kā jūs sacījāt, iespējams daudzu gadu garumā. Bet es gribētu tomēr izmantot jūsu teikto vienā jomā, lai aicinātu izteikties mūsu nākošo runātāju, un tas ir tieslietu ministra biroja vadītājs Aldis Bukša kungs, tieši par šiem te cilvēku resursiem runājot, par cilvēku resursu kvalitāti. Jūs jau minējāt ekspertu diskusijā par to, kas tiek darīts, lai uzlabotu tiesnešu kompetenci
un arī ētikas standartus. Vai jūs domājat, ka šie te soļi, ko jūs jau iezīmējāt, vai viņi novedīs pie šī te atslēgas jautājumu, ko mūsu sarunas dalībnieki minēja, kā absolūti izšķiroši svarīgāko, tas ir notiesājošiem spriedumiem. Tātad spriedumiem, no kuriem rodas sajūta, ka taisnība ir uzvarējusi. Lūdzu, vārds jums. Jā, labdien un paldies. Es teiktu, ka tas ir tāds paralēlais stāsts. Notiesājušie spriedumi arī uzlabos, arī zināmas daļas varbūt tiesu sistēmā strādājošo darba kvalitāti. Kā jau minēja, nu, tie tiesu sistēmā strādājošie nav kaut kādā, nedzīvo kaut kādā atrautā realitātē vai pasaulē. Viņi ir mūsu līdzcilvēki un arī viņus pa lielam mūsu sabiedrības daļā arī viņus ietekmē šie te notiesājušo spriedumu principiālas rīcības piemēri un ietekmē un iedvesmo un iedrošina, jo bieži vien visi, kā teikt, ir cilvēki. Bet runājot par kapacitātes stiprināšanu, pavisam noteikti mēs ticam, ka šī tieslietu mācību centrs stiprinās tiesu un prokuratūras kapacitāti, tāpat arī mūsu aktivitātes, piemēram, jau pagājuši, kad tika paaugstināts atalgojums līdz maksimālajai pieļaujamai robežai tiesu darbiniekiem. Tas atalgojums joprojām ir salīdzinoši zemes jāatzīst, bet tas ir maksimums, ko pašreiz pieļauj likums. Līdz tam tas bija vienkārši nu, salīdzinot ar vidē, nu, ar atalgojumu līdzīgās nozarēs vienkārši smieklīgs. Un tā bija liela problēma tiesās. Šobrīd mēs esam viņu paaugstinājuši, izdevās pārliecināt, teikt, valdības partnerus paaugstināt līdz maksimālajai robežai, un es ceru, ka šie te grozījumi valsts amatpersonu atlīdzības likumā, ko jau pieminēja Dūrīša kungs, palīdzēs uzlabot situāciju attiecībā uz tiesu darbiniekiem, jo ir svarīgi patiešām no šī te atalgojuma konkurētspēja, lai piesaistīt pēc iespējas labākus darbiniekus. Un tāpat arī te jau vairāk kārt izskanēja jautājums par izmeklēšanas kvalitāti, un šajā ziņā mēs domājam, ka arī pateicoties mūsu iniciatīvai un sākotnējām darbībām, šobrīd ir tā pavisam jūtami nopietni sakustējas jautājums par tā saucamās ne policijas akadēmijas, bet iekšējās drošības akadēmijas izveidošana, par ko šodien arī runāja gan tieslietu ministrs, gan iekšlietu ministri, gan augstākās tiesas priekšsēdētājs, gan ģenerāla prokurors tieši par šodien par šo te jautājumu tā kā runāja un ir iezīmēts plāns, kā nonāk līdz šeit iestādē. Nu, lūk, tā kā virknē arī daudz citu aktivitāšu, bet pats galvenais, ko es gribētu teikt, pats galvenais tomēr ir tieši vadītāju, līderu, organizāciju vadītāju piemērs. Un tas ietekmē procesus un ietekmē nozarē strādājošos. Varbūt tas nebūs pietiekami precīzs salīdzinājums, bet es savulaik pievienojos konservatīvai partijai pirms 4 gadiem. Tas galvenais iemesls bija tīri šī korupcijas apkarošanas jautājums. Tur es patiešām redzēju, kad mūsu domas saskana, un es redzēju šajā te politiskajā organizācijā cilvēkus, kas domā līdzīgi un pats galvenais rīkojas. Un šobrīd, ja, un tas viens no iemesliem ir tāpēc, ka korupcija jau eksistē, jebkurā nozarē var eksistēt, jebkurā nozarē un ietekmē tieši kā minēja ASV pārstāvis, jebkuru, nu, ikdienas dzīvi, un šajā manā gadījumā tie bija reģionālie ceļi, kas mani uztrauca, kāpēc tik sliktā stāvoklī, bieži vien pat pēc salabošanas viņi no nākamajā gadā brūk kopā. Un es to sasaistīju arī ar korupcijas jautājumiem. Šobrīd viens piemērs, Latvijas valsts ceļi, veicot ceļu remontus, ieplānotos ceļu remontus šogad, izdevās uz iepirkumiem ietaupīt, respektīvi iztērēt mazāk līdzekļus, nekā tie bija sākotnēji paredzēti. Es nespriedīšu, vai tas ir saistībā ar, kā teikt, godprātīgāku rīcību vai kaut kādām citām izmaiņām, bet nu, man tomēr gribētu sasaistīt to ar piemēru, nu, kā teikt, nozares atbildīgā ministra
piemēru principialitātei un godīgumam, kas ietekmē arī visu nozari. Tātad izdevās ietaupīt līdzekļus un viņus novirzīt uz vēl papildus ceļu labošanu. Nu, lūk, bet runājot vēl par korupcijas apkarošanas jautājumiem, gribētos teikt, ka tomēr pēdējā gadā ir, mēs esam dzirdējuši par spriedumiem lietās, kas pirms tam vilkās diezgan ilgi, un mūsuprāt tas ir saistāms arī ar mūsu kopējo sadarbību gan ar tiesu sektoru, gan ar ģenerālu prokuratūru, gan izmeklēšanas iestādēm. Tādu kopēju apziņu par nepieciešamību uzlabot procesus. Nu, tāpat ir digitāla Geitas pirmā lieta, Lemberga lieta, Magoņa lieta. Es nekomentēšu šo spriedumu saturu, bet vismaz tur ir beidzot rezultāts vismaz pirmajā instancē. Un jautājums ir gan par to, vai ienāk jaunas lietas un kādā kvalitātē ienāk šīs te jaunās lietas, jo iepriekš minētās visas pa lielam ir nu, jau aizsaulē esošās jutas strīķes darba rezultāts un jura-jureša. Jautājums ir par jaunām lietām un vai tiešām viņas ienāk un kāda ir šī tik nāba kapacitāte un citu atbildīgo tiesību sargājušu iestāžu kapacitāte. Nu, lūk, tas varbūt jā, tāds īsumā, ko es gribēju pieminēt, bet atkārtojot par pēdējo pusgadu, nu, tad, kā es minēju, pēdējā pusgada laikā patiešām var redzēt rezultātus, jūtams rezultātu salīdzinājumā ar februāra sarunu, kad februārī mēs tikai runājām, ka mēs plānojam. Šobrīd jau ir ekonomisko lietu tiesa izveidot un darbojas. Tieslietu mācību centrs faktiski arī ir, tiek veidots, un tā nav tikai tāda gaisā virmojoša ideja. Un tāpat arī, pateicoties šim tieslietu auditam, virkne rekomendācija tiek ieviestas, tai skaitā arī Gabrolas kunga pieminētie jautājumi, ieteikumi, kā uzlabot procesu arī tie, tika konstatēti šajā tieslietu audita ietvaros, un šobrīd ir iekļauti šajā rīcības plānā, un ja nemaldos, tad šī gada beigās attiecībā ar šiem jautājumiem jau jābūt rezultātiem. Jā, paldies. Liels paldies, Bukša kungs. Es gribētu tagad aicināt mūsu sarunā iesaistīties Strupiša kungu. Jūs kā augstākās tiesas priekšsēdētājs, protams, arī no šīs mūsu mini aptaujas, ļoti skaidri redzējāt, ka galu galā tas signāls, kas tiek dots sabiedrībai, ir caur tiesas spriedumu, un sabiedrība vēlas redzēt notiesājušas spriedumus noziedzīgu nodarījumu, acīm redzamu noziedzīgu nodarījumu gadījumā. Bet vienlaicīgi jau februārī mēs runājām par to, ka, protams, šie te notiesājošie spriedumi var notikt tad, ja ir kvalitatīva izmeklēšana un arī kvalitatīva apsūdzība. Un, manuprāt, tas, ko mēs varējām paturpinot šo sarunu, paņemt arī no ASV prokurora Kabravalas teiktā, ir, ka ir ļoti svarīgs, ka tā ir tāda divvirzienu iela, ja, kad no vienas puses ir kvalitatīva izmeklēšana, apsūdzība un tiesai ir viegli strādāt, bet ka arī tiesneši var signalizēt attiecīgi izmeklēšanai un apsūdzības daļai, kādi varētu būt nu, potenciāli problēma jautājumi, kur ir jāpaskatās dziļāk, kā ir labāk jānopamato. Tā kā šāds divvirziena dialogs, manuprāt, ir tāds nu, iespējams jau praktizēts, bet iespējams vēl attīstāms solis, lai šos visus trīs posmus uzlabotu. Šajā kontekstā, kas ir noticis pēdējā pusgada laikā, kā šī sadarbība ir veidojusies un ko jūs personīgi redzat, kas ir jāturpina darīt? Lūdzu, vārds jums. Paldies. Jā, no kura galva lai sāk. Par to aptaujas rezultātu, varbūt tas pirms īsts komentārs. Es saprotu sabiedrību, jo, bet kā pareizi teica Rancāna kungs, ja reizēm tās ekspektācijas arī balstās uz varbūt neprecīzu informāciju, varbūt uz pārspīlēt. Situācijas varbūt ļoti dažādas, ļoti dažādas. Tiesa skatās tikai un vienīgi no pierādījumiem. Redziet, liela daļa cilvēku ir ļoti naski uz tiesāšanu. Un ja tu tiesā anonīmos komentāros, piemēram, tā ir viena lieta, bet ja tev ir jātiesā sēžot tiesas solā, tev pretī ir konkrēts cilvēks, apsūdzētais, tie pavisam citi tiesāšanas standarti. Ja?
Un tiesnesis nevar atļauties notiesāt kādu tikai tāpēc, ka sabiedrība pieprasa, bet pierādījumu īsti nav. Jā, pierādījumu īsti nav. Redziet, par to pierādījumu pārmērīgumu, ko Čigānas kundze minēja vienu brīdi, pierādījumu, ka jūs tā labi noformulējāt to jēdzienu, man kaut kā izskrēja no galvas, ka pārmērīgi pierādījumi tiek prasīti kaut kā tā. Es piekrītu, ka ir situācijas, ka tiešām tiek prasīti pārmērīgi pierādījumi, bet ir tikai minēts tas moments, ka nofilmē kādu, Rancāna kungs minēja, ka piemēram kādu nofilmē vai ieraksta, ka ir redzams, ka dod naudu, bet nav īsti piesaista, par ko dod naudu. Tā ir problēma, jo tur ar situācijas varbūt ļoti dažādas. Ja? Ja tiek fiksēta tikai, ja tas ir vienīgais pierādījums, tad tiešām par ko saukt atbildības, es nezinu, jo korupcija nozīmē, nu, teiksim tā, vienkāršot sakot, nelegālu pakalpojumu pirkšanu. Ir jāidentificē kaut kāds pakalpojums no tā kukuļņēmēja puses. Ja? Kamēr tas pakalpojums nav identificēts, tikmēr tā varētu būt kaut kāda nelegāla ienākuma gūšana. Es nezinu, varbūt kaut kādas citas juridiskās kvalifikācijas tur varētu sameklēt, bet zem kukuļņemšanas īsti nesanāk. Cits gadījums varētu būt, kad ir netieši pierādījumi. Jā, tiešais pierādījums tātad būtu šis ieraksts, bet ir netieši pierādījumi, kas norāda šo iespējamo saikni starp šīm divām personām. Tā ir liela problēma tiesās, jo kādu laiku atpakaļ Latvijas tiesneši tiešām bija ļoti atturīgi pieņemt šos netiešos pierādījumus. Un joprojām tā tendence varbūt nav, tendence iet uz labo pusi, bet varbūt mēs vēl neesam īsti nonākuši tur, kur mums vajadzētu būt ar šiem netiešajiem pierādījumiem. Ja savādāk sanāk tā kā, tajā, nu, jāsaka anekdotē, ja, kad cietušajam ir 32 naža dūrieni, bet slepkavību mēs nevaram pierādīt, jo nevar pierādīt, ka viņam bija nolūks nogalināt. Ja. Viņš vienkārši durstīja. Ja. Bet tas ir absurds, tas ir pilnīgs absurds, ja. Tas, jo ir skaidrs, ka ja tu izdari, kā būtu jādomā tiesnesim, Ja tu ir visiem skaidri zināms, ka duršana ķermenī ir, var novest pie nāves, ja tu to dari, tev ir jāapzinās, pie kā tas var novest, līdz ar to tas ir tīš, ja, tīša rīcība. Šie netiešie tādi secinājumi, kas varbūt, ko nevar tieši pierādīt, kas notika cilvēkam galvā tajā brīdī, ja, bet ir netiešie pierādījumi, caur ko pie tā jānonāk. Nu, lūk, un šajā sakarā var atbildēt arī uz to uzdoto jautājumu, kas būtu jādara un kas ir izdarīts. Mēs esam uztaisījuši un novadījuši jau divus jaunus apmācību kursus tiesnešiem, pagaidām tikai civilu un administratīviem. To programmu es uzsāku, kad es vēl biju civilie departamenta priekšsēdētājs, tad mēs uzsākām pabeidzu, tad, kad es vēl biju augstākās tiesas priekšsēdētājs, un tad mēs šo programmu adaptējām administratīvo tiesnešiem. Es īsumā izstāstīšu, par ko tas ir. Tas ir par to, kā metodoloģiski pareizi iztiesāt lietu no paša sākuma līdz beigām. Tieši tas tiesneša darba algoritms, jo... Mums tiesneši faktiski visi no 90. Gadu sākuma, jau 30 gadus būtībā visi ir autodidakti. Viņi nav speciāli apmācīti, viņi nav apmācīti šajā tiesāšanas. Un kā kurš prot, tā viņš tiesā. Protams, viņi apmeklē kursus, bet tie kursi ir fragmentāri. Kaut ko apgūst vienā vietā, kaut ko apgūst otrā vietā, bet tas arī izskaidro to spriedumu un to pieeju dažādību. Un tas mūsu uzstādījums bija tāds, ka ir jāiedod vienota metodoloģija visiem, lai arī tas tiesas darbs kļūst prognozējamāks un sabiedrībai skaidrāks. Jo ja visi tiesneši iet pēc viena algoritma, kā tam arī vajadzētu būt, jo likums ir visiem viens. Tas varētu arī parādīt šo te tiesu kā saprotamāk, padarīt tiesu saprotamāku sabiedrībai. Civil un administratīvajās lietās tas jau ir izdarīts, tātad mēs esam izgājuši cauri. Paliek šo programmu adaptēt kriminālu lietām, kas ir tas varbūt sarežģītākais moments, pie kā mēs drīzumā ķersimies klāt.
Tas ir tas izdarītais, teiksim, pēdējā pusgada laikā. Ko vēl varētu minēt? Redziet, ir savulaik, bija tāds viens gudrs vīrs senajiem romiešiem, Cicerons, 2100 apmēram gadu atpakaļ, ja, un viņš izteica vienu tādu ģeniālu frāzi, jo vairāk likumu, jo mazāk taisnība. Un ziniet, senie romieši šo to zināja par valstu un par likumu. Ja, nevelti mums joprojām ir romiešu likumi, pie mums ir spēkā šur tur, ja, civil tiesībās, ģimenes tiesībās un tā tālāk. Un tas ir viens no aspektiem, par ko arī būtu jāpadomā, varbūt likumdevēji. Es zinu, ka valsts prezidents ir kādreiz mēģinājis aktualizēt vēl iepriekšējais ar šo jautājumu par to likumdošanas, pārmērīgo likumdošanu. Jo reizēm arī redzēt tā korupcija, arī korupcijai saknes rada tas, ka ir daudz neskaidru, nesaprotamu likumu, kuri rada tādu duļķainu ūdeni tajā nozarē. Un duļķainā ūdenī, kā jūs zināt, ir tik jāiemet tīkls. Ne? Tas tāds īsts komentārs. Nezinu, atbildēju uz jautājumu. Varbūt vēl Strupiškungs mazliet par to iespēju. Es domāju, ka jūs faktiski atbildējāt uz to jautājumu, runājot par to, ka jūs palīdzat tiesnešiem strādāt metodoloģiskāk, strādāt profesionālāk. Un es domāju, ka šis raksturojums par to, ka ļoti daudzi tiesneši ir autodidakti, viņi ir iemācījušies praksē, iemācījušies darot. Bet patiesībā, kā jūs precīzi norādījāt, ir jau pieejamas metodoloģijas vai algoritmas, kas ļoti daudz ko atvieglo. Un tad man būtu precizējošs jautājums tieši par šo metodoloģiju vai par to metodoloģisko pieeju, ko jūs teicāt, administratīvās un civila lietas ir nosegts, un jūs tagad domājiet arī par kriminālu tiesībām un kriminālu procesiem. Vai tur ir paredzēta šī atgriezeniskā saite no tiesneša komunikācija ar apsūdzību un izmeklēšanu, ja tiesnesis saskata, ka tur varētu būt kaut kādi šaurie punkti tās lietas virzībā? Jā, tieši tā ir, jo runa ir par to, tātad sākas ar to, kā tiesnesis saņem lietu, kā viņš sagatavo šo lietu, kādiem punktiem viņam jāizdara, teiksim, bez mazai čeklistas, latviski sakot, jā, tātad kādiem jautājumiem jāiziet cauri, lai sagatavotu lietu, tad ir iespēja organizēt sagatavošanas tiesas sēdi, ja nepieciešams, kur tiesnesis vēl nesākot lietu skatīt, viņš abām pusēm jau uzprasa. Tātad, kaut kā, ja tiesnesim ir kaut kāda neskaidra jautājuma, viņš paprasa vienā pusē, paprasa otrā pusē, viņiem vēl ir iespēja iesniegt kaut ko papildus, tā lai uzsākot šo tiesas sēdi, jo viss būtu gatavs. Tas ir tas, ko Kabrvala kungs teica, ja, kad viņiem ir tā sistēma, kad tiesnesis ienākot zālē, prasa, vai tu esi gatavs, esmu, tu esi gatavs, esmu, un tad sāka šī sacīkste. Līdzīga sistēma ir arī mums, tikai tiesnesis to nevis ejot zālē, bet viņiem ir iespēja caur šo sagatavošanas tiesas sēdi atrisināt šo jautājumu. Bet tas ir iekšā tajās metodoloģijās, pilnīgi noteikti. Jā, liels paldies. Es domāju, ka šis arī ir ļoti, ļoti būtisks aspekts, ko iespējams daudzi no diskusijas dalībniekiem nu, faktiski nezināja par to, ka nu, šobrīd ir kāds svarīgs instruments, kā šis te algoritms vai metodoloģija, kas tā skaitā arī paredz tās lietas, par ko arī mūsu ASV eksperts runāja, arī par šo te sagatavošanos, gatavību procesam, tā kā tiešām ļoti būtiski precizējumi. Liels paldies, Strupiškungs, ar jūsu atļauju mēs tagad dosimies pie apsūdzības daļas, un es lūkšu mūsu sarunai pievienoties Evitu Masuli, kas ir korupcijas apkarošanas koordinācijas nodaļas prokurore, ģenerāla prokuratūras krimināla tiesiskajā departamentā. Masuls kundze, ja es pareizi saprotu, tad tieši šī korupcijas apkarošanas koordinācijas nodaļa ir lielā mērā prokuratūras atbilde uz to, ka ir nepieciešama labāka starp resoru,
vai starp institūciju koordinācija attiecībā uz šīm sarežģītajām korupcijas lietām, un tātad jūs esat izveidoti, un kas ir noticis pēdējā pusgadā kopš mūsu sarunas februārī, kā jūs redzat, kā šis darbs ir efektivizēts? Lūdzu, vārds jums. Mēs esam no jauna izveidoti. Masuls kundze, es atvainojos, man ir slikta skaņa. Vai tas ir tikai manējais, vai visi māja ir galvām? Masuls kundze, es ļoti atvainojos, bet varbūt es varu ierosināt, ka jūs izslēdzat kameru, jo tas varbūt neļaus mums jūs redzēt, bet tas nodrošinās labāku skaņu. Vai šobrīd ir labāka skaņa? Jā. Tātad, ņemot vērā, mūsu nodeļa ir mainījusi nosaukumu, ir arī papildinātas funkcijas. Mēs skatāmies uz šo funkciju maiņu, mums jāpabeidz tie iesāktie darbi, mēs esam pārsitāt. Es atvainojos, Masuls kundze, visi māji ir galvām, ka diemžēl mums ir problēmas jūs dzirdēt, un jūsu vēstījums ir ļoti, ļoti svarīgs, mēs viņu patiesi ļoti gribētu dzirdēt. Vai jums varbūt būtu iespēja pārslēgties uz kādu citu internetu? Mēģināšu. Ja jums ir vajadzīgs mazliet laiks, es varu jautāt Valgeres kundzei no iekšējās drošības biroja tieši par izmeklēšanas kvalitātes uzlabojumiem, un tad mēs tā kā pakāpsimies solīt apakaļ un parunāsim par prokuratūru, jo patiešām, kā es jau sacīju, mēs tiešām gribam precīzi dzirdēt katru vārdu, ko jūs mums varētu pastāstīt. Vai jūs esat ar mieru, Masuls kundze? Jā, es tūlītās mēģināšu pārslēgties. Labi, mierīgi padarbojieties ar interneta savienojumu, un tad es došu vārdu Valgeres kundzei. Lūdzu, Valgeres kundze, vārds jums. Labdien, godātie klātesošie, labdien, godātie klausītāji. Iekšējās drošības biroja kompetence ir atklāt, novērst un izmeklēt noziedzīgus nodarījumus, ko izdarījuši tieši iekšlietu ministrijas padotības iestādes darbinieki. Un tāpēc atbildot uz jūsu Čigānas kundze uzdoto jautājumu, birojs arī uzskata un domā, ka tās uzdevums ir īstenot to, ka likums darbojas. Un šeit es gribētu tātad pasacīt tieši pozitīvos piemērus, par ko mēs arī runājām februāra diskusijā, un tieši par tātad sabiedrības līdzdalību, par izmeklēšanas kvalitāti un iekšējās kontrolas sistēmu. Tie arī būs trīs jautājumi, kuriem es pieskāršos savā uzrunā. Tātad vairāk runājot par skaitļiem, šogad esam uzsākuši 13 kriminālu procesus, nosūtījuši kriminālu vajāšanas uzsākšanai 19 kriminālu procesus, kur noteikti ir jāsaka liela paldies jaunizveidotai prokuratūrai Omuļkungu vadībā, kur šī sadarbība ir nenoliedzami uzlabojusies ar lielāku reaģētspēju un esam ļoti, ļoti priecīgi un pateicīgi. Tad noteikti jāpiemin, ka pašlaik ir iztiesāti pavisam 22 krimināla procesi, tas ir, domāju, iekšējās drošības biroja krimināla procesi, un šajā gadā 7. Un 7 krimināla procesi, kur tai skaitā ir arī divos krimināla procesos pieņemts lēmums par atteikšanos ierosināt kasācijas tiesvedību, tad ir izgājuši visām šīm trīs instantēm cauri, ir notiesātas 9 ceļu policijas amatpersonas, un es gribētu šo te īpaši izcelt tieši izmeklēšanas kvalitātes ziņā, ka mēs runājam par 5 amatpersonām, kam ir piemērots reāls brīvības atņemšanas sots. Teiksim, īsi var nosaukt, tas ir 10 mēneši līdz 2 gadiem un 10 mēnešiem. Mazliet par izmeklēšanas ilgumu. Mēs šajās lietās, tātad par kurām mēs varam tad runāt, par šīm 7, izmeklēšanas ilgums birojā ir bijis vidēji 10 mēneši, bet no krimināla procesa uzsākšanas līdz krimināla procesa, tātad šī te sprieduma stāšanās spēkā dienai, ir vidēji 3 gadu periods. Un vēlos arī izcelt vienu krimināla procesu, kurš ir
gads un trīs mēneši. Tātad šī tendence, jā, es tagad nerunāšu par kaut kādiem konkrētiem aspektiem, bet mēs par to esam priecīgi. Un šobrīd vēl tiesvedībā ir 36 mūsu krimināla procesi, 4 no tiem ekonomisko lietu tiesā un 26 krimināla procesos jau ir nozīmētas tiesas sēdes. Tas var būt īsumā par skaitļiem, kurus es noteikti gribēju pasacīt. Bet tā tad mūsu tā uzskats un domas joprojām nav mainījies. Mēs tomēr vēlamies runāt par cēloņiem, par prevenciju un to saistīt ar iestādes spēju reaģēt un novērst šos te koruptīvos gadījumus nākotnē. Tātad noteikti mēs vēlamies runāt par spēju reaģēt, kas nozīmē būt priekšā šim te noziedzniekam, ja tā var teikt. Un tā šajā gadījumā noteikti ir tehnoloģija attīstība, tai skaitā arī analītiskie rīķi, šīs specifiskās zināšanas un arī kompetenci attīstība, kas var palīdzēt izmeklēšanā. Izmeklētāju zināšanas, tad mēs te runājam par varbūt klasisku kukuli, amatpersonas piebarošanu un arī spēju to atklāt. Tie ir tie jautājumi un izaicinājumi, kurus birojs ir aktualizējis savā septembra konferencē. Mums bija konference, kurā piedalījās vairāk kā 250 resoru darbinieki, es domāju, iekšlietu ministrijas resoru darbinieki. Un ņemot vērā, ka šī korupcijas novēršana iekļauj samērā plašu jautājumu loku, birojs savas kompetences ietveros var runāt, es domāju, par trīs lietām. Tas ir efektivizēt sadarbību iekšlietu ministrijas padotības iestādēm, lai mēs jau preventīvi šajās iekšējās kontrolas sistēmās veidot vienotu un stipru resoru, kur katrs gadījums, kā Strupišs kungs teica, tiktu izķerts. Otrs arī stiprināt biroja lomu, kas ir balstīta uz zināšanām un šo pierādīšanas spēju, kā arī valstiski svarīgs jautājums ir korupcijas cēloņi un to apzināšana. Un šeit es domāju, vairāk vai mazāk ir stāsts par latentās noziedzības izpēti un kriminoloģiskiem pētījumiem. Otrs jautājums, ko es vēlos izcelt, ir iekšējās kontrolas sistēma. Varbūt atsaucoties uz pirmās daļas runātājiem, tā skaitā ar Anslāna kungu jautājumu, es gribētu teikt, ka iekšējās drošības biroja viens no būtiskākajiem īstenotajiem preventīvajiem pasākumiem šajā gadā ir tieši iekšlietu ministrijas darba plānā jau iekļautais uzdevums un iekšējās drošības birojas šo te uzdevumu ir sācis veikt. Un varētu teikt, ka esam jau fināli taisnē, tad notiek izvērtējums šai te kvalitātei, risku izvērtēšanas kvalitātei, proti mēs izvērtējam iekšlietu ministrijas padotības iestāžu iekšējās kontrolas sistēmas. Tad šobrīd varbūt neesam gatavi runāt par rezultātiem, bet tas noteikti ir šī gada beigu. Tā teikt, jautājums. Varu tikai teikt to, kad veiktais un dokumentētais riska izvērtējums iekšlietu resoru iestādēs atšķirās, un to arī būtiski ietekmē cilvēku resursu kapacitāti. Tas varbūt būt tāds viens no momentiem. Bet tas, uz ko virzās iekšējās drošības birojs, ir iekšējās kontrolas sistēma tieši, ir, protams, iekšēja lieta katrā iestādē, bet birojs raugās uz vienotu pieeju tātad risku izvērtēšanā tieši iekšlietu resorā. Un tad par izmeklēšanas kvalitāti es jau nedaudz pieskāros diskusijas sākumā, bet šeit mēs raugāmies pirmkārt uz izmeklēšanas tātad kapacitātu, uz izmeklētāju pieredzi un zināšanām. Šeit mums ir bijuši pavisam šogad 14 apmācību cikli, kas ir saistīti gan ar finanšu izmeklēšanu, gan ar kriminālu procesuāliem jautājumiem, tā skaitā pierādījumiem un arestēto mantu, kā arī tāds ļoti pozitīvs piemērs ir izveidotais kontrolpunktu datu ieguvēji no kredīti iestādēm, kā rezultātā birojas iegūst šos te analītiski integrējumus datus. Un, protams, arī GoAML sistēma.
Otrs jautājums, kam es jau arī mazliet pieskāros, ir sadarbība ar jauno prokuratūru Jāņa Omuļa kunga vadībā. Tas ir tiešām pozitīvs ceļš lietu virzienā, lai sasniegtu rezultātu, jo sadarbība ir ciešāka uz rezultātu vērst un arī apveltīt ar vienotām prasībām un, ja tā var izteikties, reaģēt spēju. Jo pateicoties šai ciešai sadarbībai, mums ir beidzies šogad. Tā, un vēl es noteikti vēlētos atzīmēt komunikāciju ar iekšlietu ministriju, kas pēdējā tad gadu laikā ir uzlabojusies, jo ministrija reaģējusi uz biroja bažām, piemēram, saistībā ar iepirkumu riskiem. Un tā tad nobeidzot varbūt savu sacīto, es vēlētos teikt, ka arī turpmākie izaicinājumi noteikti ir mācīties, mācīties un vēlreiz mācīties, droši vien neko jaunu arī nevar pateikt. Un otrkārt tas ir saredzēt izaicinājumus, kas saistās ar biroja pastāvēšanas otro 5 gadi, jo būtiski atšķiras no pirmās 5 gadus šie izaicinājumi. Un trešais, droši vien ir sagaidīts spriedums šajos 26 kriminālu procesos, kur tuvākā laikā ir nozīmēts tiesas sēdes, lai vairotu savas zināšanas, apzinātu praksi šajās lietās un arī pārskatītu savas iekšējās kontrolas sistēmas šajos jautājumos. Paldies, es gribētu teikt Dēlmai, kad uzaicinājāt iekšējās drošības biroju. Paldies, kad uzklausījāt un lūdzu, ja jums ir jautājumi. Vienmēr laipni. Paldies. Liels paldies, Valgirs kundze. Jūs jau uzrunājāt ļoti svarīgu jautājumu, respektīvi šo starpresorisko sadarbību. Es tikai gribēju mazu precizējošu jautājumu par šo uzdot 14 apmācību ciklos, kas jums ir bijuši iekšlietu sistēmas darbiniekiem. Vai jūs tur integrējāt arī tiesu perspektīvu, kā tiesa strādā ar darbu, ko izdara iekšlietu sistēmas darbinieks, policists, respektīvi izmeklējot jautājumus. Un vai jūs arī integrējāt prokuratūras elementu, lai būtu vieglāk izprast, kādā tad kontekstā darbojās šis konkrētais jūsu darbinieks? Jā, es varbūt gribēju precizēt, es iepriekš varbūt netik skaidri izteicos un saprotam, tātad šajos te mācību ciklos mēs mācījāmies paši. Bet savukārt septembra konference tā bija tātad vērsta uz to, lai apzinātu cēloņus un apzinātu tās sekas, kas pēc tam var iestāties, jo līdz šim mēs, kā saka, reaģējam uz sekām, nevis uz cēloņiem. Tāpēc mums bija svarīga šī konference, tur mēs arī pieskārāmies gan vardarbības novēršanas jautājumiem, arī jautājumiem uz robežas. Un, bet tas nav šīs dienas temats, bet otrā daļa bija pilnībā veltīta, teiksim, amatpersonu šiem te korupcijas gadījumiem. Nu, specifiski mūsu sfērai. Paldies! Paldies! Liels paldies! Un es gribētu tagad aicināt Masulas kundzi. Cerams, ka skaņa būs uzlabojusies un mēs varēsim labi komunicēt. Jūs jau dzirdējāt labus vārdus no Valgirs kundzes puses attiecībā uz patiešām to ļoti labo praktisko kvalitatīvo pienesumu, ko viņi izjūt no jūsu nodaļas darbības. Lūdzu, vārds jums. Diemžēl man ir jāsaka, ka joprojām skaņa laikam nav uzlabojusies. Tas ir ļoti, ļoti žēl, Masulas kundze. Mēs ļoti gaidījām jūsu prezentāciju. Jā, arī ar izslēgtu mikrofonu mēs faktiski jūs nedzirdam. Jā, mums ir ierosinājums, ka varbūt mēs tagad varam mazlietiņi apmainīties ar domām par dzirdēto, jo mums ir bijuši ļoti daudz jautājumi, kas ir pacēlušies, un varbūt es varu palūgt Masulas kundzi, tāpēc, ka tiešām ir kaut kāda tehniska aizķeršanās, vismaz daļu no tēzītēm, tēzžu veidā
ierakstīt mūsu sarunā, un tad es šīs tēzes palasītu un palūktu arī diskusijas dalībniekus pakomentēt. Masuls kundze, es ceru, ka tas jums būtu pieņemam. Man vēlreiz jāsaka ļoti žēl, ka mums tā tehniski nav iespējams jūs dzirdēt. Jā, es ceru, ka nu, šis piedāvājums ir iespējams, tad gaidīsim no Masuls kundzes varbūt kaut ko rakstiski, bet es gribētu tagad aicināt Strupiša kungu un Rancāna kungu mazlietiņu parunāt par šo te pierādījumu slogu, jo jums bija ļoti interesanta saruna mūsu čatā, kur jūs atmainījāties ar domām par to, kas tad ir acīm redzams, kas ir būtisks un kas ir pietiekams. Varbūt jūs gribētu mazlietiņu arī pakomentēt tiem, kas varbūt nepasakoja līdzi un neizlasīja visus. Strupiša kungs, jūs gribētu pirmais un tad Rancāna kungs varbūt. Nē, Rancāna kungs uzrakstīja, ka katrā lietā jau ir dažādi pierādījumi, kas ir jāvērtē kopbūtībā, kopsakarā. Es pilnīgi tam piekrītu. Ja? Un, protams, ka nu, redz gadījums ir tas, kur kaut ko vienu atrautu pierādījumu, ar vienu atrautu pierādījumu mēģina pierādīt vainu par visiem 100%, kas bieži vien ir iespējams. Parasti jau lieta veidojas no daudziem, no vairākiem pierādījumiem, kas kopsakarā dod to kopējo ainu. Tā tas ir. Paldies, Rancāna kungs. Jā, es no savas puses šos te komentārus ierakstīju, vienkārši reflektējot uz to, ka tiesai skatoties pierādījumus, nu, dažreiz viens pats savādu šis video ieraksts nav pietiekams. Es vienkārši noreflektēju uz to, ka tāda situācija, ka ja iestāde nāk ar šiem te pierādījumiem un tur vēl iziet prokuratūras sijāšana, nu, principā nav iespējama, ka tikai viens. Tā kā es domāju, mums nav īstenībā domstarpību ar Strupiša kungu par šo jautājumu. Tā bija vienkārši refleksija par to, ka lai vēl nonāktu vispār līdz operatīvajiem eksperimentam vai speciālajai izmeklēšanas darbībai, kuru vēl nokontrolē prokuratūra un izmeklēšanas tiesnesis, tur jau ir jābūt gana daudz. Līdz ar to nevajadzētu būt šaubām, ja lieta ir tiesā, tad nevajadzētu būt tādai matu skaldīšanai, ka viņš tur nepateica, kā viņa sauc un par ko viņš ņem kukuli. Nu, tāda situācija diez vai varētu būt. Tas gan, tam gan es piekrītu, jā. Jo tas, ka viņš sevi neidentificē, lai gan tas ir redzams, ka tas ir viņš jau par to vispār nestrīdās. Nu, jā, tieši tā. Jā, ir saskārušies, ka tur bez mazvai jātaisa portreta ekspertīze no video ieraksta, vai šī persona ir patiešām tā persona, bez mazvai audio ieraksta, kur pa pusotram gadam jāgaida ekspertīze, vai tiešām audio ierakstā, video ierakstā tā viņa balss ir viņa. No brīžiem mums tiešām ir līdz absurdam nonākuši. Un tas ir tikai pateicoties šai te, nu tādai iepriekšējai 90. Varbūt gadu beigu, 90. un 2000. Gadu praksē, ka ja nav pie, teiksim, ja persona saka, ka tas neesmu es video ierakstā, un jums nav šīs te audio ieraksta ekspertīzes un balss ekspertīzes vai portreta, nu tad nav pietiekams pierādījums. Es ceru, ka mēs pamazām iesim no tādām atrunām projām šajos spriedumos. Un respektīvi tur, nu, pēc šobrīd prokuratūra varētu pakomentēt, kur mēs esam ar šo, bet es zinu, ka iepriekš ir bijušas ar to problēmas. Nu, respektīvi pat brīžiem liekas, kas nu, līdz tādam nu, farsam mēs aizvijam. Tā kā, bet ja mums ar Strupiša kungu nav šeit domstarpību par to, ka tā tam ir jābūt un ka tas tiek savākt. Paldies. Mēģināsim vēlreiz aicināt Masuls kundzi varbūt pievienoties mūsu sarunai, ja nu pēkšņi kaut kādā veidā tehnoloģija ir kļuvusi draudzīgāka. Piez vai es rakstu savas tēzes? Nav dzirdams? Tagad mēs pēkšņi jūs dzirdam labi. Redziet, ka sākumā, ko es gribēju teikt, ir jārunā to, ka šī te koordinēšanas funkcija, kas pēc būtības mums ir jauna, ir vērsta uz to gan uz izmeklētāju, gan uz mūsu pašu prokuroru kvalifikācijas un zināšanu līmeņu paaugstināšanu. Līdz ar to arī mēs kā prokuroru esam kļuvuši atvērtāki gan attiecībā pret izmeklētājiem, gan arī attiecībā pret saviem kolēģiem. Līdz ar to uzņemoties šo te koordinējošo lomu kādā problēma jautājumā, mēs
uzņēmamies, cenšamies rast risinājumu kādām problēmu situācijām, apkopot tās problēmas situācijas, kas ir dažādos reģionos, gan Rīgā pašā, gan arī Kurzemē, Latgalē un arī Zemgalē šīs problēmas ir nedaudz atšķirīgas. Līdz ar to mēs varam arī apjaust tās to problēmu loku, kas ir gan izmeklēšanas darbā, gan arī attiecībā uz prokurora funkciju pildīšanu. Attiecībā par pierādījumu pietiekamību. Gribētu teikt, ka jāpietiek tam, ka jābūt šai divvirzienu kustībai. Jo es ceru, ka šīta problēma mazināsies, jo agrāk bija tā, kad mācībās, kurās piedalījās gan prokurori, gan izmeklētāji, arī tiesneši, tad risinot kādas problēmas jautājumus, tad no tiesneši ir bijuši nevisai atsaucīgi, un arī ir bijuši frāze, nu mēs risināsim šo te problēmu, kad mēs saņemsim lietu. Bet šim risinājumam ir jābūt šobrīd. Tad, kad tā lieta aizies līdz augstākajai tiesai vai apelācijai, tad tas būs šīs tas situācijas risinājumam ir jābūt šobrīd. Jo nevienmēr arī īpaši korupcijas lietas nav divi vienā, ja, protams, mēs runājam par policistu kukuļošanas gadījumu, tā saucamās piecīšu lietas, ja mēs runājam augstāk stāvošu amatu personu kukuļošanas lietām, tur viņas nav situācijas, varbūt līdzīgas, bet viņas nekad nebūs identiskas. Arī lūkojoties tiesu praksē, prasīt atbildus kādu problēmu jautājumu, ja vienmēr tiesu praksē šie tie jautājumi ir smartities spriedumu uz šiem tie jautājumiem dešies pat arī mēs nepieskrās jums apiet, jo arī iespējams tiesa nevar tieši pamatoti noformulēt, kādēļ tas viņas nolēmums attiecīgajā jautājumā ir šāds vai citāds. Līdz ar to ir ļoti svarīga šīta divvirziena kustība. Līdz ar to es ņemot vērā, ka ģenerāla prokurors ir uzstādījis salīdzinoši augstu latiņu, mēs centīsimies arī paši izglītoties un uzlabot savu apsūdzību uzturēšanu tiesā, gan arī paši izglītoties attiecībā uz pierādījumu iegūšanu. Jo korupcijas lietās ar tiem pierādījumiem tu vari domāt un strateģiski plānot vien, bet tā reāla situācija izvēršās visam citam. Līdz ar to šeit jārunā arī par sabiedrību kopumā. Cik sabiedrība pati ir gatava iesaistīties tajā, ka tā korupcija tiek izskausta vai mazināta. Jo nereti vien ir tā, ka tu zini, ka tas cilvēks patiem lieciniekam ir vairāk informācija nekā viņš liecina. Viņš nav gatavs policijai, ne prokuratūrai, jo bieži vien šīta nevēlēšanās ir lai nebūtu tāda attiecības ar aizdomās turētu. Visvairāk es, tas, es esmu sastāvusies ar gadījumiem, nevēlēšanos izkāpt no savas komforta zonas. Nebūtības man uz kaut kā policiju, uz prokuratūru, bet kur nu vairāk uz tiesu. Līdz ar to es arī šīta pierādījuma tā kā teikt, ka nu, tā, tas pierādījuma daudz un iegūšana ir saistīta arī faktiski ar to, ka lai novērstu tās absurdās aizstāvības versijas, kas varētu būt līdz ar to, es domāju, ka jādomā arī par to, lai notiek kādus kritērijus šai te pierādījumu pietiekamību, kurā brīdī tiesnes var pateikt, man ar ir pietiekami, un mēs vairāk tālāk šos, šie te pierādījumi nav nepieciešami, jo nereti ir viena. Liecinieku daudz, citreiz ir tādēļ, ka nav sajūta tas, ka... Atvainojos, Matulis kundze, mums atkal ir problēmas ar skaņu. Mēs vairākas ļoti svarīgas domas dzirdējām, bet nu pat laikam skaņas kvalitāte ir tāda, ka jau pavediens sāk pazust. Ļoti, ļoti žēl, ka mēs nevarējām tādā pilnā mērā uztvert jūsu sakāmo, bet nu katrā ziņā vairākas ļoti svarīgas tēzes mēs sadzirdējām. Gan par šo te divvirzienu kustību attiecībā uz sadarbību starp tiesām un apsūdzību, kā arī sabiedrības gatavību iesaistīties. Un tas lielā mērā mūs veda atpakaļ uz tām
sākotnējām atziņām par to, ka sabiedrība ir gatava iesaistīties, ja tā tic, ka šai iesaistē būs jēga. Es gribētu tagad pavisam īsi, jo mums ir palicis maz laika, iesaistīt arī mūsu diskusijas dalībniekus. Mums ir vairāki Saeimas deputāti, kas ir sakojuši līdzi šai sarunai. Es redzu Iesalnieka kungu, Geidāna kungu, kas varbūt arī gribētu no Saeimas viedokļa pakomentēt, dzirdēt to un parunāt arī par to, ko vēl Saeima kā likumdevējs un kā ļoti svarīgs sabiedrības interešu realizētājs likuma varas uzraudzības jomā varētu darīt. Lūdzu, Geidāna kungs vai Iesalnieka kungs, kurš no jums gribētu? Šuplīnskas kundze arī bija kādā brīdī pieteikusies, bet vairs neredzu. Varbūt devusies citās gaitās. Labvakar, skatītāji, klausītāji, kolēģi. Es varbūt ieskicēšu vairāk par politisko gribu, jo daudz apskatīts tika tiesas procesa par notiesājušiem spriedumiem, bet ja Latvijā netiks radīta vide, lai novērstu jau, teiksim, amatpersonu vēlmi izdarīt kādu noziegumu, tad mēs cīnīsimies tikai jau ar sekām. Atgādinot vēsturi no 90. Jau, principā, Latvijas politiskā, teiksim, priekšstāvi nav īpaši centušies ierobežot un veidot to vidi tādu, lai amatpersonam, teiksim, nebūtu jāpārkāp tie likumi. Es minēšu to, ka knabu izveidoja 2001. Gadā. Tas bija pateicoties spiedienam, ko izdarīja Eiropas Savienības skaidrs, lai iestātos Eiropas Savienībā bija noteikumi, lai jāizveido korupcijas novēršanas apkarošanas birojas. Tas bija tāds viens, kas jau bija solīts, lai mēs virzītos tālāk. Tad, protams, liela pretestība bija no interesanti, ka no priekšstāva puses bija pretestība bija nulles deklarācija. Ja atceramies, arī šāds ir bijis vēsturisks, ļoti nozīmīgs pavērsiens visā evolūcijas procesā. Tad tālāk, kas tika ieviestas, ir gada ienākuma deklarācijas, arī kas ir būtiski amatpersonas gada ienākuma. Es ļoti atvainojos tehnoloģijas laikam. Geidāna kungs, ja mēs skatāmies nākotnē, kas būtu? Geidāna kungs, mēs jūs īsti nedzirdam. Tehnoloģijas šobrīd nav, šodien nav mūsu sabiedrotās. Man ļoti žēl. Sākumu mēs dzirdējām skaidri, bet tagad kaut kādi pārāvumi ir. Vai es aicināšu, mums ir jātuvojās jau noslēgumam, jo, protams, ka visi ir reiķinājušies, ka mēs beigsim laikā. Es aicināšu vēl vienu komentāru, vai nu no Iesalnieka kunga, vai no kāda no deputātiem, vai arī no dalībniekiem, kas vēlētos kaut ko ļoti būtisku pienest un sacīt šajā šīs diskusijas noslēgumā. Lūdzu. Ja, es drīkstu. Es gribētu noslēgumā atgriezties pie tā, ko mēs sākām šo diskusiju, proti sabiedrību uztver par korupcijas līmeni valstī. Un tas, kas man nu, varbūt uztrauc, un es domāju, ka tas arī sabiedrības acīs ir liela problēma, tas, ka mēs redzam, ka citās valstīs, piemēram, Francijā tikko notiesāja bijušo prezidentu, par korupcijas gadījumu. Un citās valstīs diezgan regulāri mēs redzam, ka pie tiesas tiek saukti augsta līmeņa politiķi un citi premjeri, ministri, bijušie vai esošie. Bet Latvijā mēs šādus gadījumus īsti nevaram nosaukt. Mums ir viens pilsētas mērs notiesāts pirmajā instancē, kas formāli nemaz īstenībā nav tik liela amatpersona. Mums ir bankas prezidents bijušais, viņam ir krimināla process, bet tāda īsta augsta līmeņa, nu, pavisam augsta līmeņa amatpersonas nav notiesāts, un man nav pamats domāt, ka mums augstākā līmeņa politika ir godīgāk nekā visās šajās valstīs, kur šādi gadījumi ir bijuši. Tā kā no sabiedrības viedokļa, es domāju, no sabiedrības uztvers viedokļa tā ir liela problēma, jo tai pašā laikā mēs, piemēram, dzirdam par tā saukto būvnieku karteļu lietu, kur ir saukti bijušais prezidents, bijušie augsta līmeņa politiķi, esošie augsta līmeņa politiķi uz knabu.
sniegt liecības, bet viņi iziet ārā no šī procesa pilnīgi nevainīgi, tā teikt. Kaut gan faktiski mēs nevaram atrast nevienu pēdējos gados lielu būvniecības procesu, kur šis kartels nebūtu kontrolējis cenu. Un līdz ar to tas rada sabiedrībā tādu arī nihilistisku attieksmi pašā, jo ja augstāko lielos blēžus ja netiesā, tad kāpēc man būtu godīgam? Un tāpēc mums arī ir visas problēmas ar to, ka cilvēki pērk pie ārsta vakcinācijas viltusu un līdzīgi dod policistiem desmnieks vai piecīšus. Un veidojā šī te nihilistiskā vide, tāpēc, ka redz, ka lielos blēžus nekarpie tā taisnības zvana. Tā ir liela problēma. Un, protams, mēs varam atrast vienmēr objektīvus, it kā kritērijas izmeklēšanas kvalitāti var piekrist, kad daudz, kur ir zemā līmenī, tur bieži atsaucās šajā kontekstā uz policijas akadēmijas likvidēšanas lielu kļūdu, ka tas tika izdarīts. Bet mēs varēsim atrast šādus objektīvus, kāpēc nav šīs lielās lietas novesas līdz galam, bet sabiedrība jau no tā labāk nekļūst, ka ir kaut kāda objektīva apstākļa, bet fakts ir, kad šāda augsta līmeņa korupcijas gadījuma faktiski līdz galam nenonāk. Paldies, Iesalnieku kungs, jūs faktiski arī noslēdzāt ar to, ar ko mēs sākām, tātad dalībnieku aptaujā piedaloties mūsu sarunas dalībniekiem arī secinājums bija, ka tas brīdis, kad sabiedrība sāks noticēt, ka korupcija Latvijā pēc būtības tiek apkaroti, ir tad, kad būs šie te notiesājošie spriedumi. Un lielā mērā mūsu saruna ir bijusi par to, ka sabiedrības uztveres centrā ir tiesu un tiesnešu darbs, bet, protams, ka tiesu un tiesnešu darbs nav iespējams bez kvalitatīvas izmeklēšanas un kvalitatīvas apsūdzības un arī bez labi apmācītiem tiesnešiem, kā mēs šodien arī ļoti precīzi izrunājām. Tā kā mums, manuprāt, ir daudzas lietas, ko paņemt līdzi, ko mēs savstarpēji uzzinājām šajā sarunā, un arī ar kurām mēs turpināsim droši vien darboties un par kurām mēs turpināsim runāt brīdī, kad iznāks jaunais korupcijas uztveres indeks, kurā Latvijas sabiedrība dos savu diagnozi tam, cik lielā mērā tā ir gatava noticēt, ka korupcija Latvijā pēc būtības tiek apkarota. Un, protams, ka varbūt šie rezultāti nebūs ļoti pozitīvi, jo to būs ietekmējusi arī ļoti daudzas ar pandēmiju saistītās emocijas, bet katrā ziņā viens no ļoti labiem piemēriem un secinājumiem, kas mums šeit ir kā iestāžu savstarpējā sadarbība, tātad sadarbības starp šiem būtiskajiem posmiem, izmeklēšana, apsūdzība un notiesāšana ir patiešām uzlabojusies un ir veikti būtiski taustāmi soļi gan tiesnešu kompetences celšanā, lai labāk sadarbotos ar šiem diviem posmiem un dotu vajadzīgos signālus, gan arī savstarpējā šajā divvirzienu kustības nodrošināšanā. Ar šo es arī gribētu noslēgt mūsu šodienas sarunu. Es saku visiem dalībniekiem lielu, lielu paldies. Atvainojos, ja kādam tehnisku iemeslu dēļ nebija iespēja paust savu viedokli vai laika ierobežojumu dēļ nebija iespēja piedalīties, bet katrā ziņā šī jau nav pēdējā Dalnas organizētā saruna par šo tēmu un vēlreiz liela, liela pateicība Dalnas birojam, Dalnas vadībai par iespēju mums piedalīties un runāt par šiem mūsu valsts attīstībai tik būtiskajiem jautājumiem. Paldies un jauku pēcpusdienu visiem! Paldies! Paldies! Paldies.